Tā, pirms mēs sākam braukt, ieliekam braukšanas kartu tahografā, kurš agrāk bija tāda papīra diska, kur visi ierakstīja, bet tagad ir tādas tako kartas, kur visi ieraksta braukšanas stundas un pārtraukuma laiku un tā tālāk, lai nepārbrauktu atļautās stundas, savādāk varbūt dabūt sodu kaut kādu. Un tad mēs esam pārbaudījuši, vai mūsu mašīnai viss ir kārtībā, visu atzīmējuši, varam iet iedot parakstīt supervaizaram un tad varam rulēt. Nu ko, čau visiem! Welcome back manā smagā vlogā! Par cik bija nenormāli labas atsauksmes manā iepriekšējā smagā vlogā, par ko es biju īstenībā pats diezgan izbrīnīts, jo es nebiju domājis, ka tā visiem patiks, pat labāk pa treniņu vidikiem, bet nu ir kaut kas jauns īstenībā. Man priekš manīm paši tas ir diezgan jauns kaut kas un tā vadās. Man liekas tāpēc, ka nekas tāds vispār nav Latvijas YouTube-ē, vot nav, ka kāds braukāt ar smagiem un vlogot. Tā vadās, kā nav ne fitness, ne moto vlogeri. Tā vada arī nav ar smago vlogeri, es nezinu, kā lai nosauc. Principā, man ir trīs vienā. Gan tās varētu vēl kaut ko pieņemt klāt. Un, nu ko, ir vēl viena nakts, ir svētdienas nakts. Un šoreiz es paņēmu vēl pāris stiprinājumus līdz. Pastīties, kā sanāks, teiksim, no šitā skata vai no tā skata. Un jā, nu braucam, pulkstens ir, cik ir pulkstens? Pulkstens ir 12, jā, bez 3 12. Un močiem uz pirmo braucienu. Kā jūs redzat, augšā tur rādās, tur rādās, ka es varu braukt 4,5 stundas, pirms, un pēc tam, pēc tam 4,5 stundā man ir obligāti jāpaņem pārtraukums 45 minūtes. Jā! Jo pēc līkuma tu nedrīkst braukt ilgāk kā 4,5 stundas, tad tev ir jāņem pārtraukums. Un ja tu viņu pār... Nu, protams, tu nedrīkst viņu pārkāpt. Ja tu pārkāpt, tad baigies sūdu varbūt. Un sākumā ir tāds pirmais īsais brauciens, kur mēs tur tūlīt arī fiks izdarīsim, un pēc tam rulējam atkal uz kūlu. Tur ir garais brauciens. Tad es varbūt pielikšu pie stīkla kameru un vēl pastāstīšu kaut ko. Īstenībā es pa brīvdienām diezgan apslims biju, es piekdien kā apslim, tad šķaudīju tā kā traks un puņķi uz visām pusēm. Es vēl tagad īsti labi nejūtos, tāpēc man ir bišķi zāles līdzi un arī kafiju paņēmu līdzi, enerģiju drinku, lai neuznāk miegs, zin kā tāds apslims un es pat zālu vakar nebiju. Bet nu jāskatās, jācer, ka rīt būs labāk, lai rīt jau var aiziet uz zāli un tā. Redziet, kā naktī ir. Naktī ielas. Redzējāt aplī uz kreiso pusi brauc? Varbūt Latvijā skatoties tā dīvaini tas izskatās. Redziet, naktī rītīgi ideāli braukt, tāpēc, ka pilnīgi satiksmi nav nekāda. Pāris mašīnas uz ceļa. Super. Tur fiksi, tur un fiksi atpakaļ. Vispār nav ne propkās jāsēž, ne kā. Tā kā it īpaši arī ar smago daudz vieglāk ir braukt pa naktīm. Vienīgais tas, ka miegs redz nāk šad un tā. Bet nu, ja nāk miegs, tad ir vai nu jāatrauj loks līdz galam vaļā, jāuzgriež skaļāk mūzika, jāiedzer kafiju, bet nu, tas ir, zin kā, tas viss ir tāds īslaicīgs risinājums, tāpēc, ka vislabākā cīņa pret miegu ir labs miegs, vajag vienkārši kārtīgi labi izgulēties pirms darba, un tad arī viss būs bumbās. Bet nu, man ar to gulēšanu pašam īstenībā diezgan sūdīgi pēdējā laikā iet. Kaut kā ķermenis negrib vairs strādāt pa naktīm, viņš grib laikam gulēt pa naktīm, tā kā es nezinu, kaut kas jāskatās. Nu kaut kā tā pagaidām, aizbraukšu izlādēšu un pēc tam braucot to tālāko braucienu, tad atkal parunāsim kaut ko. Ej tu no ziemā, tas bija vienkārši vāks, te ir tāds baigais kalniņš, kur ziemā bija tādā dirsā, viss bija uzsalis. Un vispār nevarēju tikt augšā, man bija arī ieskrējieni jābrauc, un tiklīdz es apstājos, visi es te spolēju un slīdēju lejā pa to kalnu, tas bija vāks kaut kāds. Redz, kā Anglijā ir tās mazās ieliņas visur,
Tāpat kā Anglijā, tāpat arī Īrijā, kur es dzīvoju gandrīz 4 gadus, arī tieši tas pats mazie celiņi šaurē. Re, kur ir tas kalniņš, pa ko es stāstīju? Reāli te bija tā sasnīcis un saladojis, ka te bija ar ieskrējienu jābrauc. Es 3 reizes braucu uz atpakaļ, slīdēju uz atpakaļ un pēc tam ar ieskrējienu moči augšā, kamēr tīku. Jā, nu ko, pirmais brauciens ir izdarīts un močiem atpakaļ tagad uz bāzi. Uzkrāmēties atkal un tad vālējām uz tālo braucienu, nu tādu pustālo braucienu. Ah, un vēl pa miegu, ka roči ir bijis, zin kā ir bijis tādā pakaļā, ka nu vienkārši rubi ārā, nu reāli taisās aksas ciet un domā, nu ir tirsā. Un tad es apstājos malā un 10 minūtes vienkārši iemīgu. Atlaidos un reāli, lai to lielo miegu nosistu. Nu, palīdz, pēc tam izkāp ārā, bišķi izlocies, izsaipies, tur atmosties un šo, un tad var braukt atkal tālāk. Tā kā īstenībā naktī diezgan bīstam braukāt. Ah, un vēl pa bīstamo braukāšanu es jums vienu garījumu izstāstīšu, ka roči bija tā, aizbrauc uz vienu depo, pilnīgi viss tumši, neviens gaisums apkārt, tur nav nekā. Man pašam aslaiks, es eju iekšā, ka roči, un dzirdu kaut kāda sievieša tāda balas, tāda Excuse me! Ej, tu dīris, es domāju, ka es bikses piemīzīšu, goda vārds. Un kā es skatos apkārt, un neviena nekur nav, tas bija ārvārds. Īstenībā vēl šitās nakts mājiņas vajadzētu tā kā pa diviem īstenībā braukt strādāt, jo ir dzirdēt vairāk gadījumu, kur kaut ko apzog vai vēl nezin ko. Un jā, nu karoči tālāk, es izkrāmēju savus palecis, nesaprašanā, kas tur bļāva, excuse me, ja? Un beigās tagad aizslēdz visu, aiztais vārds un bļīvi, un tad pienāk vien divas vecinītes klāt. Excuse me! Ķipa, vai nevarētu klusāk, kāpēc es te naktī trokšņoju kaut kādos divos naktī, ja? Un es viņai saku, sorry, tāds man darbs ir, man jāatved savus palecis ir, un galvenais aiz sētas kaut kāds veco ļaužu, tā kā ne pansionāts, kaut kāda atpūtas kaut kāda māja, ja, kur vecie cilvēki atpūšās. Un jā, un divas vecinītes aiz sētas bija lūrējušas un bļāva man to, excuse me, un galvenais pilnīgā nakts tumsā un neviena nav, ej tu nos. Un man pie tam vēl patīk tas seriāls The Walking Dead. Un kaut pa zombijiem saskatījies un ej tu nos. Es domāju, reāli tu līdās bikses būs pilns. Bet nu jā, kaut kā tas viss tā beidzās smieklīgi. Un vēl jau īstenā visā gadījumā ir bijuši, ka tu vēl tās palicis ārā, tur paciņas kaut kāds. Un kāds kādam tā kā bērnu mantu sūta, teiksim, kaut kādu. Un reāli tā mantiņa sākt un ting-ting-ting-ting-ting, zin tā kā no šausmenēm kaut kādā tā maziņa melodīņa, ej tu noskap, tur arī bikses var reāli pielikt. Bļina visālāk šitā te interesanti gadījumi, pēc kuriem vispār nemaz naktsmājiņas var strādāt negribās. Bet nu jā, kā ir, tā ir neko darījis, tāds darbs. Labi, vālējam atpakaļ un tad es droši vien pārlikšu kameru priekšā un bišķi savādāk no citas skatu punkta atkal pafilmēšu. Cerams, ka šitais te man sanāks plus mīnus, ja, jo es jau tā tālu sēžu, lai jūs redzētu, kur es braucu un redzētu arī stūri, bet nu kā ir, tā ir, sorry. Un ziniet, kas ir interesanti, pa naktīm strādājot, nakts dzīve, un tas ir kaut kāds prikols, un teiksim, man ir citreiz jābrauc caur kodām pilsētām, kur notiek kaut kādu tusiņu. Nu, klubi pa ielu malās visādāk. Un pilns ar cilvēkiem, un ne jau skaidrā cilvēki. Cilvēki, kur ir normāli ierāvuši. Citreiz ir tā, ka tu garām nevar tikt tās pāris, un tad kaut kādu pāris, teiksim, pāris risina problēmas, kaut kādas tur grūstās, raust viens otru. Tad tur atkal pārīši kaut kādu mīcās pa ielas vīdu, kā tik prikoli nav redzēt. Viens prikols bija tāds, es karoši braucu, un klubs netālā redzēt. Un laikam beidzies pulkstens kaut kādu, es nezinu, pus 4-4. Un Džeks vienkārši nāk pa ielas vīdu, pilnīgi vienkārši pretī. Un dūru vispār acis nodūrs, un nemaz neredz, ka smagais brauc. Nu, neko, es arī apstājos ceļa vidū un stāvu, un šis pienāk pie pašas mašīnas. Un skatās man virsū, skatās toču acīs, un es skatos uz viņu, es pamirkšķinu ar ugunī, es uzpīkšķinu, un šis neko vēl paplāt rokas, kas ir, ko tu man te pīkstini tagad. Un neko, tā arī minūtes kaut kādu nostāvējām,
Un viss, kroči, neko te beigās šis atmet ar roku un aizgāja projām. Es domāju, no ko tādā situācijā darīt? Kāpt ārā kaut ko? Tur, es nezinu. Bet nu neko labi, ka viņš aizgāja projām bez kādā problēmā. Kroči, zika, kas pa prikoli ir citreiz. Es nezinu, vai Latvijā arī tā ir vai nav. Ka, nu, naktīs luksafori ir uz, nu, principā, ka tu brauc, tad viņi arī iedegās zaļā gaisma. Bet cita luksafora, nu, vienkārši viņi nestrādā. Viss rāda tikai šķērsām uz to pusi var braukt. Luksafors stāv sarkans un neko, un tu stāvi un stāvi, un ir pāris vietas, kur vienkārši tev nav varianti, tev jābrauc pāris sarkanēm, jo viņi neiedegās. Ja nu vienīgi brauc pretī vēl kādu mašīnu, vai arī divas mašīnas blakus, ja stāv, tad viņi iedegās zāļi. Es nezinu, kas tas pa prikoli, kas tā pa sistēmu tā. Un es nezinu, es teiksim, tad, kad es noliku tiesības uz šito smago, es domāju, bļin, nākošais es līkšu uz šitiem tankeriem iziešu kursus. Es nezinu, kā latviski viņi saucās, bet... Pagai, es laikam filmēju te video. Es gribēju nolikt, jā, uz šitiem tevus, lai var bīstamās kravas vadāt ar tiem apaļajiem, vai tur benzīns iekšā, vai vēl tur kaut kāds... ķīmijas, nu, karoči, uz tiem ikā esot daudzreiz lielāka alga, bet, nu, es nezinu, redzēs. Un vēl es domāju, nezinu, kā būtu šitiem te tālbraucējiem. Man liekas, es nevarētu strādāt, jo nu, viņi reāli, es nezinu, vai es kaut kādu nedēļu braucu projām vai nē. Tu, principā, dzīvo savā kabīnē visu laiku. Tu ēd, guli, mazgājies, es nezinu, vispats kārts. Ir jau arī, kur viņi paliek pa nakti speciālās, nu, speciālās tālbraucēja vietās, kur tur arī dušas ir un tā tālāk. Bet, nu, es nezinu, tas šitās tāds tālbraucēja darbs, man liekas, nebūtu priekš manis, jo tur, nu, tu esi projām no visas dzīves, no it īpaši cilvēkam, ja ir ģimene, tas ir pilnīgi garām, tur sieva, bērni vai pat draudzene, nu, Tas nav darbs priekš tādu cilvēku, tur ar nedēļu projām. Es nevarētu, man vajag savu džīmu, man vajag ģimeni, man vajag visu savu dzīvi. Nu, tad, tur tev, principā, tu dzīvo mašīnā, tu esi tālbraucējis, tā kā, es nezinu, tur var viens cilvēks braukt. Tam ir jābūt iekšā, lai tādu darbu varētu darīt. Nu, ko cilvēki? Paldies, ka noskatījāties, paldies, ka skatāties šitos... Manus smagā lodziņus. Un nospiediet laiku, protams, abonējiet kanālu, ja vēl neesat abonējuši. Piesakojiet visiem linkiem, kas aprakstā ir. Un nu redzēs, kā sanāks. Kad man sanāks vēl kādreiz uzfilmēt šitā smagā vlogu. Gan jau, ka sanāks kaut kad. Ja cilvēkiem patīk un labi skatījumi, nu, tad, protams, ka mēģināšu uztaisīt vēl. Bet nu vēl ir sākumā jāizdara visādākas citas lietiņas, ir mocim skati jāiziet, un tad, principā, būs arī kaut kāda motovlodziņa, un vēl šis tas padomā ir, protams, arī treniņu viģīgi un tā tālāk. Tā kā viss būs, gan tas, gan šitais, un jā, kaut kā tā, paldies, ka noskatījāties, davai, tiekās nākošais, pīsiņš!